tās zāles, un tur bija šausmas lietas pēc tam. Viņš nezināja, nesaprat, ka viņš it kā lūdz Dievu dziedināšanu, bet izgāja laukā no zāles un gāja paies, un tu iedzēri zāles. Un sākās problēmas, jo viņam nevajadzēja tās zāles vairāk to dienu. Tāpat tās dzīves avotā ir sieva, tā Linda, viņā tajās kristībās dziedināja ļoti tāds lietas spēcīgs brilles, viņa bija cilindriskās, un Dievs dziedināja. Viņa iznāca no tā ārā, no tā ūdens, viņam nezināja to vēl. Viņa tās brilles uzlika atpakaļ, kad aizgājām uz Dievnam atpakaļ. Mums tur svētī, tur mēs valodās kristījāmies. Un viņa tik šausmīgi sāp galvu, ka nevar ciest, no viņa brilles tos nesāp. Uzliek apakaļ brilles, bet viņai tikai vajadzētu brilles, un tur grib lasīt kaut ko. Sāp, nenormāli, acis un galva. Kamēr viņai aizgāja, braucot mājās autobusu, saka, viņa dziedināt. Taču, kad arī tā ir. Vai tāds lietas ir? Tā reize, kad šīs dziedināšanas tās kristībās notika, mēs ārkārtīgi, mēs braucām, mēs tā gribējām kristīties. Mēs tā gribējām to visu darīt. Un mēs tiecam, mēs maksājam cenu, viss kaut ko darījām, lūdzām, gavējām, braucām. Cilvēki viss bija pilni ar gaidām, ka Dievs dar brīnumu. Un tā ticība atrājas ar šos brīnumus. Viņas ir šie brīnumi šeit, bet viņi atrājas mūsu ticību. Dievs joprojām strādā šeit un uz šīs zemes. Šeit un uz šīs zemes. Un te pat tās viss notiek. Mums nevajag obligāti amerikāņu sludinātāji, mums nevajag obligāti kādu no Nigērijas vai no kaut kurienes vēl. Tava ticība ļoti daudz lietas dara. Jo viņš ir tevī. Un viņš grib, viņš saka, vajag Dieva darbiem parādīties. Vajag Dieva darbiem parādīties. Vajag Dieva darbiem parādīties. To saka Kristus, ja viņš saka, tad vajag. Un ja vajag, tad tas notiek. Viņš ir pasaules gaisma. Te pašu laiku ir teicis, ka mēs arī esam pasaules gaisma. Kāpēc? Tāpēc, ka Svētais Gars ir mūsos. Tāpēc tā ir. Tad tagad vajadzētu teikt, Svētais Gars, palīdz man noticēt. Palīdz man tev būt dziedināšana. Tev jādomā, kādu vajag tev dziedināšana? Kas tavā dzīvē ir? Kādas problēmas ir? Kādas problēmas ar šodien ir? Kādas problēmas, Svētais Gars? Pasak viņam patreiz, kad es tagad runāju, pasak viņam savas problēmas. Tici, ka viņš ir šeit. Tici, ka viņš ir šeit un tavu dzīvi izmainīsies. Un ja tu nekā noticēt, tu saki, Svētais Gars, palīdz manai neticībai, tā kā tur rakstvietā Jēzums saka, tas neticīgais teica. Palīdz noticēt man. Man ir tik daudz priekšā dažādu bremžu un dažādi sienas, ka es nevaru noticēt. Man ir teicis, ka nevar. Un tu vienīgais saki, ka var. Tu vienīgais klusiņam savā grāmatā saki, ka var. Es gribu noticēt. Es gribu ieiet tajā. Es gribu to paņemt. Kur ir Alda? Aldiņa nāc pasaka savu liecību. Vēl kādam ir liecības varbūt? Man ļoti interesē, kas tajā kastīte, par ko mēs lūdzam, vai ir kāds liecības par to, ko mēs lūdzam tur. Es jau vairāk svētdienas taisījos liecināt, tāds sanāca, tā bija lauklos un tā. Jaturas pie bauslības un liecības, ja ne tad runa tam vārdam, neausīs rīta gaisma. Dievs man ir ļoti, ļoti mīl, pagājušo šo gadu uzdāvināja leduskapijā. Un šogad uzdāvināja veļas automātu, kaut lietoto, bet veļas automāts. Jo man visu laiku nebija, mazgājā rūkam, laiks bija mazgāju. Tas ir tā. Un es esmu brīva no paradu jūga. Te pirms vairākiem gadiem paņēmu kredītu un paņēmu tādu kredītu, ka jādod, pēc tam var paņemt, tā muļājos tikai. Un pēc tam man to naudiņu taču vajadzēs, ko es ņemšu viņos. Un te pēc jauno gadu man tā uzrunāja Svētais Gars, bet tu taču vari atdot, ko tu tur mocies ar to kredītu, tu taču vari. Divi mēneši laikā es atdēju visu naudiņu atdēju, un es atdēju naudiņu, man bija labi ap sirdi. Iznāca cārnu un pilni raudāju. Ka es ir tagad brīva esmu, es atnācu tie vienu pieļģi, neliecinu, ka es esmu brīva. Man tagad ir laba sirdi. Un tad vēl viena tāda māc liecība un nostāts. Tēvs man iedeva viena sieviete, lai es aiznēs naudiņu, viņš pa pastu, pa pastu nesūtīs. Un tas bija viena pirmdiena, liela lietus. Un sanītā teica, paņēma lietas sāru, ko es ņemšu.
mētels ar kapišonu ir, un tais aizgāja, un viņa bija mājas. Viņa teica, nu, Aldiņa, nu, labi, kā tu atnāci. Ja es nebūtu mājas, tad viņa bija jāiet pie uz masāžu, un masāžiste bija saslimusi. Nu, tā mēs padzēram kafiju, paprāpājam, un tā taisos iet uz mājām. Viņa prasa, vai tev lietus sargs nav? Es teicu, nē. Un viņa man iedod lielu lietus sargu. Es teicu, nav vajadzies. Nē, ņem, tas tev tā ziedojums. Vēl iedēvu skaistu uz somu, vēl tur dažas lietiņas iedēvu. Un tas tāds sagadišanas. Nu, Dievs dara brīnumus, tikai jānotic ir. Vēl jau daži brīnumi jau ir, bet mēs tikai tos nepiefiksējam. Dievs strādā. Amen. Tad te atkal, nu, viņa tā ātri pārgāja pār tām leduskapiem. Tā bija viņai problēma. Tas nav tā, ka viņa nav lūgusi. Viņa lūdz par to. Tu lūdz katru dienu, ja? Viņa ceļās augšā. Cik gos cilvēks augšā? Sešos un vienu stundu lūdz un lasa vārdu, ja? Un, nu, viņa lūdz arī par mums daudziem, ja? Bet tad viņš šīs lietas, kas viņai trūks, un liek Dievu priekšā. Bet Dievs bieži vien dod vairāk, nekā mēs pat lūdzam un prasām. Ir vēl kādām liecība? Tad, ko tu esi lūdzis, un Dievs ir izpildījis. Dievs, ne, nu, Dievs jā, te arī valdēja arī uztaisīja pārsteigumu, to, ko pat nelūdz, bet viņš zina, ka vajag. Lietasargi vajag, un viss, tad ies mājās. Jā, caur sani tu tev Dievs gribēja atgādināt, ka vajag lietasargi paņemt. Tu teici, nē, bet Dievs saka, nada, fieģa, nada. Un iedod tev lietasargi, un vēl somu klāt. Nu? Nāksi, pateiksi? Vajag pateikt Dieva darbus. Viņš saka, vajag Dieva darbiem parādīties šeit. Dievs ir brīnišķīgs. Viņš mūs dzird pašos mazākojos cīkumos. Man šajā laikā ir daudz dažādas brīnumi notikuši, arī lūgt un nelūgt. Kadreiz mācītāji teica, no rīta piecelies mazgā acis, tad tu piesauc jau Jēzus Kristus asinis, es tā daru vienmēr. Uz kājām, uz rokām un tā. Pirms, nu jau 2 gadi atpakaļ es ļoti kritu mājās, sasitu visu kreiso pusi, sasitu arī roku, nagu. Un vīrieši jau noteikti zina, Egils vismaz, ja sasitu nagu, tas paliek melns un gaida, kad izaugs un neaug. Un man meita saka, tas nav labi ar to nagu, viņš jau dzeltenis, tā kā struto, tā kā pūst, tā kā tā. Un laiks iet un nekas tur neizaug. Domā, nu būs jāiet, jāņem naks nozdrīt, kā nesāp, bet nu ir briesmīgi riebīgs. Es vienmēr viņu uzlako, lai teikt, kā es ēdis pusdienas, lai jums nebūtu nepatīkam uz viņu skatīties. Un, bet nu es par to nagu nekad, bet nu es tagad jau ilgāku laiku, es piesaucu, arī mazgajotas acis, piesaucu vienmēr uz to nadziņu, lai nadziņš izaug skaists, lai atjaunojas un gluds un tā un tā. Nu, naks, protams, ja izaug, tad viņš izaug pakāpeniski vīrišķi un noteikti zina. Bet pēkšņi vienā rītā es paskatos uz savu nagu, un tas naks ir tāds. Tur neredz ne sastrutojumu, ne pelēkumu, ne zaļumu, ne zilumu, kāds bija 1,5 gadu. Man meita, kuru šajien ļoti retnāk, bet nu, kurai ļoti, nu, ir daudz ticības, jo vīrs viņai nedzer jau cik gadus tagad un tā. Nu, viņi skatījās tādām acīm uz to manu nagu. Tas ir tā, nu tā. Vienā naktī nevar nekas izārstēties, ja tas nebūtu Dieva darbs. Tas ir tieši tā. Un tad es aizlūgumos daudz, ko es rakstījos par bērniem, par mazbērniem, un ļoti daudz, kas ir piepildījies. Bet kaut kā pēdējā laikā man ar to nūju staigājot visu laiku, nu, uz vienu pusi, un jau tā kā deformējās, un līdz ar to, ka es sasītu kreiso pusi un es guļu uz labo pusi, tad viss tā viena puse deformējās, un naktī pamostās sāp tik ļoti, nu, sāp viss viena puse un velkos uz leju un tā. Un es iedomājos, nu, bet es taču varētu bez tās nūjas staigāt, jo uz otru pusi es neprotu ar nūju, to es arī tik zinu, man citi ieteikuši staigā uz otru pusi, tas neizdodas. Un tad es rakstīju aizlūgumu vairākas reizes, ziemā tas bija, nu, Kungs, nu, palīdz man, lai es varētu no tās nūjas atbrīvoties. Nu, un pirms lieldienām es ļoti lūdzu par savu kaimiņienu bijušo Līgu, kur Rīgavas operācija, acis operācija devās, un viņa man arī lūdzu, lai es lūdzu, un rakstīja aizlūgums, es par viņu lūdzu. Un pirms lieldienām, tad, kad gavēja, tad, kad
es atveru Bībeli, domās par līgu, un es izlasu vienā vietā, celies un staigā, es atveru atkal Bībeli un lasu, nebaidies, tavu ceļu neļodzīsies, es atveru atkal Bībeli, tu rakstīts, es darīšu tavus kājas vieglas kā kalna kazai, un tā es nezinu, cik rēžu, un es piekšņi domā, bet nu es taču par līgi, ka vairāk lūdzu, bet nu viss par manām kājām. Un vienā ceturtdienā es pēkšņi iedomājos, nē, man jāiet uz Megobes, nojas, es jau tikai iešu pēc mājas un gan jau tad. Nu, tā pirmā reize bija diezgan grūta, tā viss ir kā līgojas, bet ne tik briesmīgi. Sāizei vēl satika savus radmeitenes parunā un pastaigājos pa ielu. Nu, nav tik traka, ar sienu nav jāturās, bet nu, tā, ka cilvēki neredz, ka es ar noju, viņi man skrien virsū, jo es tā visu laiku domā, tā manā mierēja būs, un viņa arī tad neko īpaši. Tā bija pirmā diena, nākamā dienā es pieceļos un domāju, nu, ja es tā varēju, tad es iešu kaķim pēc zivīm. Es eju uz Maksim, es satieku baibiņu, bet baibiņu nāk pretī. Aristante, es jūs nepazinu, jūs bez nojas. Nu, ja jau tā, aiznākamā diena bija sestdiena, un tas bija pirms lieldienām, tajā sestdienā, kad bija tai sporta zālē atbrauc tas amerikāņu sludinātājs. Tajā dienā es aizgāju līdz topiņām, pastaigājos, tur man šāds sīkums vajadzēja. Un Egils zvan, vai tu gribi braukt? Es saku, jā, es gribu, ko tu dari? Es saku, es nāku no topiņas, es saku, es bez nojas trešā diena. Un tad, kad sludinātājs saka divkalpojumu, tad viņš teica, runāšu par dažādu veidu paralīzēm, un tu, kas nevar staigāt, es tev saku, celies un staigā. Un tad man bija kā sviestmaize, un tagad jau ir 5 nedēļas, no jau ceturtdienu. Jā, jau paliku 5 nedēļas, ka es bez nojas staigā. Un tas ir vislielākais. Slavu Dievam! Redz kā trešā diena, mums vakar te bija tikšanās, un mēs lasījām psalmu 24. Viss notiek, Dievam patīk tā trešā diena, zini? Arī. 24. psalmā. Tur ir rakstīts, zini kā? Tur ir rakstīts par tām trim dienām. Kur palika man? Es vakar lasīju. Hozejā. Pareizi, mēs to lasījām Hozejā. Vienmēr sakot, nu varbūt manā jāmeklē. Nezinu, labi. Tur ir rakstīts, ka divas dienas Dievs dos to spēku, un trešajā dienā tu uzvarēsi celsies augšā. Dzīvības spēks ieies tevi. Tā kā tās ļoti nopietnas lietas palas Hozejā. Tur ir tās rakstīt, ja? Tā, bet es tagad gribētu vēl arī, lai Daiga paliecina. Jā, un tad mēs runāsim tālāk un lūksim un beigsim dievkalpojumu. Labdien! Prieks jūs visu redzēt. Man ir divas liecības, patiesībā būtu jau daudz, bet nu tieši divas es gribētu pateikt. Tas ir viens, mēs slavētāju grupu bijām Rīgā, tas vienreizēji būtu tur. Bet ko es sapratu, ka nepieciešama krievu valoda ir, lai varētu arī krievu dziesmas slavēt, nu, krievu valodā slavēt arī un saprast arī. Un sadomāt, Dievs, kā lai es lūdzu Dievam vakarā, Dievs, kā lai es iemācos to krievu valodu, man viņa nepieciešama iemācīties ir. Un šodien te, kamēr mēs mēģinājām, Dievs deva atbildi, viņš teica, dabū krievu valodas Bībeli. Un mācies, tāpatās tā kā latviešu, kad sāku mācīties lasīt un rakstīt, un tāpatās, es domāju, kā, tur kursi kaut kādu, nu kā, lai es iemācos to, es, jo ir problēmas ar to krievotu saprot, bet runāt, kad gribas ļoti parunāties ar kādu no slavētajiem brājiem, māsām, krievu valodā, nu nevar nekādīgi, nu tas bija tas, ka es sapratu, ka Dievs atbildēja, nu, burtiski. Nākamajā rītā jau atbildu uz to. Un te vēl viena liecība par to, ka man ļoti, ļoti sāpēja muguru 3 dienas. Un es tā, nu, tieši tajā vakarā bija šūniņa. Es atcerējos mācītājs Ines runu par to, ka mums nav jābaidās, kad jāiet pie brāļiem vai māsām, lai uzliek rokas un mēs tapsim dziedināt. Un es tā bailīgi saku, kā te lūdzu, nu, uzliec man rokas, lai palīdz man. Un,
Un jā, viņi uzlika rokas, un es mani, oh, tāds vieglums, man pazūd sāpes, un halleluja, slavu Dievam, brīnumu notiek. Un es pārēju mājās, un es sāku manīt sāpes atkal. Es saku, ak, nē, es uzreiz tāds saka, iekšā bundes parādās, nē, taču mācītāji teica, uzliks rokas, un taps dziedināts, un tikai ticībai, jābūt ticībai, un es tā, Dievs palīdz manā neticībā, un tā bišķi, un tā es tāds tā kā uzreiz iekšā uzliec disku, Ines Liepkalna man iedeva slavēšanas disku, Aleksejas slavēšanas dziesmas uzlikt tās, un tur tieši bija par to, ka pietiek čīkset, pietiek pīkset, un iet cīņā, un tā es to, un tajā brīdī pazuda viss sāps, un pazuda tās asā sāps, kas bija mugurā, nu, halleluja, slavu Dievam! Amen! Dieva darbiem jāparādās, nešķirpā. Dieva darbiem ir, viņam vajag parādīties, viņas vajag arī pateikt. Un tiešām, un reizēm ir jānotur tas, ko tu esi saņēmis. Reizēm ir jācīnās, jo vēlns centīsies teikt, nekas nebija, nekas nesanāks, nekas nebūs. Un tu pieņem atpakaļ savu ar neticību. Es gribu pastāstīt, kā pa lieldienā man gāja. Māsas meita man uzaicinājusi uz Jēkabpili aizbraukt. Es aizbraucu pie viņas un viņa man piedāvāja aizbraukt uz viņas draudzu Subati, nu, kur viņa braukā visu laiku. Ja. Un viņa bija mani pieteikusi tā kā, uz tādu kā atbrīvošanu, kā nu, tādu grēku nožēlu, nu, trīs dienas tā iet. Ja. Nu, ceturtdienas tur ierados, protams, man bija uzbrukums, 38 temperatūra, bet nu, jābrauc ar autobusu. Līdz Rīgai, no Rīgas līdz Jēkabpilī, un no Jēkabpils atkal jāpārsēž Subati, ja. Nu, gabals ir liels, tas ir kaut kur pie Leišu robežas Daugavpils virzienā. Nu, un es domāju, nē, man jābrauc ar visu temperatūru, es aizbraucu ar visām nogurumu, ar sāpēm, sāpēja zobs, un tāds bumbuls bija. Un, nu, pirmajā vakarā mēs skatījāmies to paškoju. Ko mēs te skatījušies esam, jā, Kristus ciešanas to. Tad otrajā rītā, un tas mums ieilga beidzās ar diskotēku, mums riktīga diskotēka ar visām bumbām, griežas viss sarkan zāle, raiba tāda sarkan zils un zeltens, kā jau, vai ne? Nu, un dejojām un lecām, un es nemaz tā, kā saka, nemaz nejūtu tev to grūtumu un sāpes. Nākošajā rītā mēs atnākam, jāiet vienas zālē, to krustu paliek kaut kā tā pa vidu, un mums visiem jāiet pie tā krusta. Tagad kā kurš grib vai ne, kurš metīsies ceļos, kurš tikai pieskarsies, visi tie, kas tur kalpotāji, tie visi apkārt, un lūks par mums, mēs bijām 10 gabali, nu, viens no Valmieras, bet tas aizbēga turpat naktī, ka to filmu skatīties, vai pēc tās filmas, vai kā, bet viņš aizbēga, un vairs viņa draudzene palika, bet viņš aizbēga, un es nezinu pat kā viņš tika no turienes prom. Jo viņš bez mašīnas, protams, tad palika līdz ar to. Nu, un es tagad domāju, nu ko, nu pie tā krusta, nu es domāju, nu kas un kā, kas tur notiks, kā tur tas var izmainīties, un ar prātu domāju. Bet man atlika tik pieiet un pieskarties krustam, kā asaras plūda, es atvēros, un tās bija tādas, nu neizsakamas, neizstāstamas, no tā, jā. Un tad par mums visiem lūdza, un tad, nu, protams, svaidījums bija liels, un nu, brīnišķīgi vispār bija, un tad es biju tāda pārsteigta, kā otrs cilvēks, kas man pilnīgi svešs, kā viņš var lūgt par mani. Viņa, es sēdēju tajā krēslā, viņa atnāca man blakus krēslā, aplika rokas un apķēra mani un visu, un viņa tā lūdz, kad viņas asaras rit pa maniem vaigiem, man mutē iekšā, un nu, milzīgu mīlestības tur izjūtu, milzīgu. Un viņa visi tik mīļi tur, viņu acis staro mīlestībā, un es domāju, kad Jēzus, ka viņi visi tik ļoti tuvinās Jēzum, kad, nu, brīnišķīgas sajūtas bija. Nu, protams, līdz pulkstens tas viss gāja,
Mums ilgi, jā, tā bija piekdiena, ar līdz kādiem vieniem, diviem naktī, mēs vārds sakot deviņos, kas sākam, trīsreiz dienā baroja, un viss tā brīnišķīgi viss bija. Nu, un tad pienāca, jā, un tad bija vēl tāda lieta, kad mums vajadzēja visiem tās anketas pildīt, viss, un iet pie kalpotājiem, nu, pie kura grib, vai ne, tur to visus tos grēku nožēles un viss, nu, un... Un tad iztirzāja visu, un tad lūdza, un visu, un tad es tādu brīnišķīgu atbrīvošanu sajūtu, bet es vēl tam nepievērsu uzmanību, un visu, un vakarā tā diskoteika, un dejojam, un visu, un lecam visu, slavējam Dievu, un aizēju atkal gulēt uz nakti, vai ne, un sestdienas rītā pamostos, un... Nākam atkal uz dievkalpojumu, ja. Un tad es sajūtu tādu vieglumu un domāju, nu, kur man tik labi, kur man tik viegli. Un tad man nebija vairs ne temperatūras, ne vairs tā bumbuļa, ne zūpas sapi. Nu, vienkārši brīnišķīgā kārtā Dievs atbrīvoja un dziedināja mani slavu Dievam. Un tad vēl tāda lieta, kad man bija konflikts ar māsu kaut kur... No vecākās māsas bērēm, mēs kaut kā tur tūlītās pārbraucot mājās, kaut kur viens telefons zvans, es saku, es jau esmu mājās, visu, ar jaunāko māsiņu runājot. Un, nu, sanāca kaut kur tādi pārpretumi, laikam, zin kā tie nervi mums abām uzvilkti bija, un kaut kur iznāca, es viņu aizskāru, un viņa turēja ilgi dusmas, kaut gan, nu, es uzreiz nožēloju, es viņa negribēja vairs runāt ar mani, es atkal viņai sūtīju izziņas, viņa neatbildēja, pienāca viņai dzimšanas dienu, apsveicu ar izziņu, neatbild. Ziemassvētku jaunais gads tāpat saņēmos janvārī zvanīt viņai. Zvanu un atkal nekas, jā, viņa neceļ man. Nu un tagad pa lieldienām es biju par to rakstījusi, un mēs par to visu, to atbrīvošanu dabūt visu to. Un tagad, nu, to nakti no sestdienas uz svētdienu, es sadomāju, braukšu pie māsas meitas uz Jēkabpili pa nakti un svētdienu atpakaļ uz Subati un tad atkal kalpos, nu, dievkalpojums būs svētdienu. Bet pa ceļam man Dievs tik ļoti runāja, lai es zvanu māsai. Un es tagad domāju, nu kā var es paņemt to telefonu rokā, uzlieku tomu dzintra, ja, nu nevar to zaļo pogu nospiest, nu nevar, un mēģinu atkal, un beigās vienreiz tomēr domāju, bet man jāpaklausa. Un es nospiežu, un tā kā nekas nebūtu bijis, māca pacēla un runāja, viņa saka, brauc ciemos, es saku, es jau braucu. Nu, un tad vienkārši tā sanāca, kad es atliku to ciemošanos pie māsas meitas un aizbraucu pie savas māsiņas, un viss mums pilnīgi Dievs sakārtoja, viss mūsu attiecības, mēs tik mīļi un izraudājamies. Un, jā, brīnišķīgs Dievs ir. Nu, un tad, protams, bija arī atbraucot uzbrukumi. Vai mums jau teica, ka mums jābūt stipriem, jāturās tā tukšā vieta, par cik mēs vēlnu pataisījām par bomzi, izdzinām ārā vai ne, un viņi teica, bet mums ir tā vieta jāaizpild ar Dievu vārdu, ar lūkšanām un ar slavēšanu un tā tālāk, un, nu, savu reizīti jau arī tā paslinkošana sanāca un visu, un tā tik ļoti tā varbūt tā šatad, nu, tā neaizgāja, kā vajadzētu, un, un tad man piemetās, kā pateikt, nu, roze, jā, bet tā roze ir tā jostas roze, jā, es aizmirsu, jostas roze. Un, nu, viņa ir tāpatās kā herpes vīrus, kas, nu, kā saka, uz lūpas ir tikai viņš, esot tas sliktais brālis. Un es atkal domāju, nu kā man tik ļoti sāp tā roka, un visa roka sāp, un es nesaprotu, es jau nepievēršu nekādu uzmanību, tur tādām liekas, ka tādas skrambiņas, pumpiņas, un nu, nepievēršu tādu uzmanību, tik nevar saprast, kāpēc tā sāp. Un tik ļoti, ka tādas domas, ka tā varētu būt pat no sirds, jā. Un tad es pagājušu svētdienu, mani teica, ka pieņems kardiologs slimnīcā viņa dežūrē, un viņa teica tā, ka nu, atbrauc, paskatīsimies, un... Un es aizbraucu, un viņa kā paskatījās uz to manu roku, vai nekad jau, nu kā saka, tad viņa secināja, ka tā ir tā jostas roze, vai ne. Un
līdz tam es nevarēju to svētdienu sagaidīt. Man sāpēja ceturtdien, ļoti piekdien un vēl vairāk jau sestdien. Es domāju, kā es vēl sagaidīšu to svētdienas rītu. Un Gunters, mans draugs, uzlika disku Gipeksa. Viņš bija nopircis 3 diskus savā draudzē, ka viņš kalpoja tur tas Gipeksa. Un viena bija tieši par svaidījumu, ja, kad nu, tu aizdec un izplati to visu. Ja. Un tad es, nu, protams, gultā gulēju tajās sāpēs, es tikai tā, cik dzirdēju. Un tā Gunters ienāk pie manis iekšā istabā un es saku, nu, varbūt palūdzu, es redzu pēc acīm, ka tu gribi lūgt. Viņš tā pastās spogulī, pasmaida. Un viņš saka, labi. Un viņš tā sāka par mani lūgt tik ļoti, vai ne? Un man jau, protams, tas prāts ņem virsroku atkal. Nu, kā tas būs? Nu, kā tas viss notiks? Nu, kā tā atbrīvošana notiks? Un man tas prāts jaucas, un viņš to jūt. Laikam es tā saprotu. Un viņš saka savā lūkšanā, kad, lai Dievs paņem to kontroli par manu prātu, lai man, kā saka, es nu, ar to prātu tur nemaisās man, ja, un tad es to sapradu, ka tā ir man kļūda, un es pilnīgi atvēros un atdevu sirdi Dievam un viņa dziedināšanai un viss, un pēc tā visa mēs ļoti sākām smieties, svētā gara vadīt, abi divi tā kā kutināti, smējamies tik ļoti stipri, skaļi smējamies, un pēc smiešanās, nekā, sāpju nav. Un es tagad domāju, nu kas pa lietu, nu kā tā var, nu kur tā vai ne, bet redz, ka Dievam viss ir iespējams, un visas sāpes pazuda, un ja, teiksim, vēl tie simptomiņi, te drusciņi uz rokas ir, tad tas vairs nav tie ūdeņainie pūšļi, un kādi tur bija, un viss vai ne, bet, nu, slavu Dievam, nu tāda ir man liecība. Slavu Dievam. No. Jā, un es jau vispār eju te cik gadus jau, jā, draudzē, un es nekad neesmu varējis iznākt priekšā un sākt runāt, un vienmēr esmu baidījusies, un to liecību jau ir bezgala daudz jau sakrājušās, bet tur es to iemācījos subatē, tur, nu, likās, zins, pie svešiem tā kā vieglāk, bet nav nemazi grūti pie savējiem, vai ne? Pie svešiem vieglāk, jā? Jēzum ar pie svešiem bija vieglāk, tā kā tev, tas nav tikai tev. Viņam arī bija vieglāk pie svešiem. Nu jā, tas, par ko runājotāji subatē, to sauc ļoti vienkārši, to sauc par encounter arī, ja? Tas ir encounter. Tas nozīmē tikšanās ar Dievu. Burtiski stulkums tikšanās ar Dievu, ja? Principā,